Tik derdzīgu benzīnu smaku, kāda Sarkandaugavas iedzīvotājiem bija jāpacieš māja pēdējās brīvdienās, turpmāk nevajadzētu sajust. Taču nevar izslēgt, ka gaisā tomēr varēs sajust naftas produktus. Kā cīnīties ar vides piesārņošanu risinājumus, šodien meklē Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas un Vides valsts dienesta darbinieki, klātienē apmeklējot vairākus Rīgas brīvostā esošos termināļus. Turpina Madara Līcīte. Nu, mēs jau tā jau darām, tik cik mēs Es ticu, bet cik ir iespējams, tiks, un man interesē procentu, kuru, un man tehnoloģiski 90% ir visu nesirdēs vairāk. Vai tā ir, vai tā nav, vai es tā domāju? Teoretiski pastāv, praktiski to grūti tagad pateikt. Tā šodien ministrijas un vides dienesta pārstāvjiem skaidro uzņēmējs Igors Tračums. Ierodoties termināļa Ovi Rīga teritorijā, gaisā viegli jūtam benzīna smaka, bet uzpūšot vējam, tā kļūst intensīvāk. Uzņēmējs soli darīt visu, lai smaku izplatīšanos samazinātu līdz minimumam. Līdzīga smaka tikai intensīvāk jūtama terminālī Woodison. Liela Rīgas reģionālajai vides pārvaldei šīs smakas ir labi pazīstamas. Klimatiskā laika apstākļu rezultātā notiek šīs, teiksim, ķīmiskās vielas naftas produktā izplešanās un rodas tvaiki, un kuri pa brīdim caur šo elpošanas vārstu tiek izvadīta atmosfērā, un tur mēs arī jūtām šo smaku klābūt. Tā kā pilnībā, lai teiktu, ka nu, mēs smakas nejutīsim, nu, tas, principā, man liekas, pilsētā nav iespējams novērst. Eksperti tālāk dodas uz terminālu Mantes, kuram jau vairāk kārt nācies skaidroties par gaisa piesārņojumu. Lai tiktu teritorijā, jānoklausās darba drošības instrukcija un ekskursija uzņēmuma vadītāja vadībā var sākties. Gaisā nav jūtama naftas produktu smaka, par kuru nereiz vien sūdzējušies iedzīvotāji, taču vējam iegriežoties no austrumiem, sajūtami mieži un apiņi no blakus esošā aldara. Ja mēs raugamies no tiem potenciāliem riska, momentiem tajā tehnoloģijā, tad tāda ir saistīta gan ar vagonu noliešanas procesi, ja, gan arī tie paši, tās paši degvielas tvertnes uzpildīšanas procesi, kur laikā notiek tvaika emisijas. Un, pie šiem te apstākļiem mēs redzam, ka, protams, ka ir jādomā par tehnoloģijām, kas ļautu šos tvaikus savākt un iznīcināt. Un, ja mēs, tieksim tā, pieiesim šim tie jautājumā kompleksi un arī būs pārējo terminālu mērķiecīgu darbība, lai šo te situāciju risinātu. Mēs no savas puses esam gatavi investēt pat vēl līdz 700 tūkstošiem latu, lai šo te jautājumu atrisinātu. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas pārstāv, kas pat tagad darbojas Rīgas brīvostas valdē, uzsver, ka smaku novēršanai ir nepieciešams plašs pasākumu plāns, un jau vistuvākajā laikā tikšot darīts viss iespējamais, lai gaisa kvalitāte uzlabotos. Ļoti daudz, ko mēs šeit varam darīt tieši tehnoloģiju līmenī, uzlabojot, izvirzot jaunas prasības, grozot normatīvo regulējumu. Ļoti daudz, ko mēs varam izdarīt tieši tehnoloģiju līmenī, vienkārši sākot to darīt. Un, protams, pasaules praksē liecina, ka ir gadījumi tādi, ka ir pie ļoti kritiskām situācijām, ir tikuši arī iedzīvotāji pārvietot, bet nu, vai tas būtu labākais risinājums Latvijas gadījumā, es nezinu, jo tur noteikti ir tad nepieciešama papildus pētījumu un vērtējumu. Vēl nesen Sarkandaugavas iedzīvotājiem bija jāsamierinās ar vēzi izraisošā benzola smaku, kas 60 reizes pārsniedz normu. Ministrijas pārstāvji uzsver, ka jau drīzumā jāpārskata ministru kabineta noteikumu par termināļu darbības regulējumu, padarot stingrākas prasības. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.